Nu, kas ir? Nokriti? Piegurus esi? Zini, kāpēc tu te nokriti? Redzi, ir tāda lieta kā špūras. Sevišķi mazajiem ritentiņiem tas ir sevišķi jūtams. Redzi, tu te iebrauc, tanī špūrē šitien te. Saproti, redzi te. Un vairs nevarēja pastūrēt, tāpēc tev tā saslīdēja. Un reku, tev tā špūra tur beidzās. Bet nu nekāda vaina. Kādu brīdi jau ir jānokrīt, vai ne, lai viss sanāktu. Nu, kas ir? Laižam klāt? Elkoņi! Nu, kādi komentāri? Nekādi. Solo ir labs? Šits tev patīk? Nu, tad pīsiņš.